jauniešu bērnu sports, jaunatnes bērnu sports saņēmis ir jau ļoti lielu triecienu. Pēc dažiem gadiem mēs to jutīsim, tāpēc, ka ļoti daudzās jauniešu junioru izlasēs tur. Nu, ja ne puse, tad trešdarī prom, tev viens gads nav, tev otra sezona nav, tev jāizvēlas, ko darīt. Viss tu vairs nekādā neko... ziņā prom, ka viņi neatgriezīs? Sistēmiski. Viņi vienkārši neatgriezīsies. Nu kā, ja atgriezīsies, tad viņš nu labi savam priekam kaut ko darīs. Jā. Sporta piramīdas. Jā, es... jā tur no apakšas tiks stipri padrupināta, jo pieņemsim mūsu sportistiem šobrīd, lai startētu ārā sacensībās, jābrauc uz Lietuvu vai uz Igauniju. Un ja tev ir starptautiskas sacensības, tad tu jā, vari rīkot. Ja nav, tad nē, nu pagan. Labi, es uzaicinu divus sportus no Lietuvas starptautiskas sacensības. Uh-huh. Nu, tas ir tīri ķeksītim. Jā, bet te pašā laikā, nu, es jau minēju par tām tribīnēm, par tām lielajiem stadioniem, kuros, nezinu, kāpēc neviens nedrīkst atrasties, bet par sacensībām. Izlase drīkst pieņemsim kaut kur trenēties, drīkstēja arī manēžā. Nu, pagan izlasē mums ir maz cilvēku, mums izlase būs vajadzīga arī pēc 5 gadiem. Un tie, kas ir pie tās izlases, kas ir juniori un kas, kuram jāizlem, ko tagad darīt tālāk, viena liela daļa, diemžēl, ir izlēmusi neturpināt, tāpēc, ka nav iespēja turpināt. Piemēram, ar sporta sacensībām, kā motokros... Nu tā, nu futbols vislīgi notiek. Jā, bet nu basketbols ar notika. Basketbols notika, bet tikai LBL līmenī. Viss līgas, kas ir lejā, tās Visas tās runas par to, ka tikai profesionāls komandas var spēlēt, nu tas jau laikam pierāda arī, ka tie, kas lēmj, viņiem nav nekāda priekšstata par sportu Latvijā. Nu, atskaitot dažas lielās komandas, mums jau profesionāla komanda kā tāda vispār nav, kas ir tev vienīgais. Tava vienīgā darba vieta, izņemot tur labi Dinamo, VFS, nu dažas, uz divu roku pirkstiem var saskaitīt visām sporta spēlēm kopā. Nu, bet pagaidu, ievērojot visus drošības pasākumus, kāda ir atšķirība?